Pēdējos 15 gadus Latvijas Olimpiskās vienības sportisti un treneri saņēma ikmēnešu pabalstus. Faktiski tās bija algas, taču noformātas kā pabalsti, lai nebūtu jāmaksā nodokļi un varētu nopelnīt vairāk. Nu šādai kārtībai pienācis gals. Latvijas Olimpiskajā vienībā ar sportistiem noslēgti darba līgumi. Tie terminēti uz vienu gadu. Latvijas televīzijas rīcībā nonācis viena Latvijas Olimpiskās vienības sportista darba līgums. Atsevišķi tā teikumi juristiem raisa smaidu. Piemēram, sportista darba pienākumos ietilpst arī novērtēt citus konkurentus un vietas apstākļus. Tāpat arī uzsvērts pienākums konkurēt sporta sacensībās. Taču vairāk līguma punktu, kas skar darba devēja uzticības zaudēšanu, ir ļoti plaši interpretējami. Tādējādi radot ļoti augstu risku potenciāliem strīdiem. Piemēram, nolaidīga, nesaulaicīga vai nepienācīga darba pienākuma pildīšana, trenera norādījuma nepildīšana, kā arī darbības, kas var kaitēt Olimpiskās vienības reputācijai vai komercdarbībai. Visi šie iemesli darba uzteikšanai varētu raisīt pamatīgu stīvēšanos, ja sportisti šiem formulējumiem nepiekritīs. Jāatzīmē, ka finansējuma ieturēšana vai samazināšana turpmāk solās būt krietni sarežģītāk nekā iepriekš, jo darba likumā atrunāts, ka to nav iespējams veikt bez darbinieka rakstiskas piekrišanas. Jaunā kārtība uzlabos sportistu sociālās garantijas un vairos izredzes saglabāt valsts finansējumu arī gadījumos, kad rezultātu vai attieksmes dēļ to mēģinās atņemt vai ieturēt. Turpmāk Latvijas Olimpiskās vienības prestižākā zelta sastāva sportisti saņems algas diapazonā no 1450 līdz 2000 eiro, kā arī 12 līdz 18 tūkstošus eiro treniņu darbam. Vadošo sportistu treneri var pretendēt uz atalgojumu 800 līdz 1850 eiro robežās. Lai iekļūtu zelta sastāvā, būs jāizcīna vai no 1. Līdz 8. Vieta Olimpiskajās spēlēs un pasaules čempionātos, vai arī 1. Līdz 4. Vieta Eiropas čempionātā vai pasaules kausa kopvērtējumā. Sporta veidos, kuros pasaules un Eiropas čempionāti nenotiek katru gadu vai arī nenotiek vispār, pietiks ar iekļūšanu top 50 pasaules rangā vai arī labāko astoņniekā kādā pasaules kausa posmā. Sporta sabiedrībā gan viedokļi par Olimpiskās vienības racionalitāti dalās, jo arvien vairāk ir tādu sportistu un federāciju vadītāju, kuri pauduši viedokli, ka profesionāliem sportistiem ir jāspēj pašiem sevi uzturēt vai arī jāatrod profesiju un jāsporto no darba brīvajā laikā. Bet man neliekas kopā tas, ja, ka tagad valstī, ja, un tā kā, nu, man kā nodokļu maksātājiem vai vispār nodokļu maksātājiem, tagad ir neskapēc, ja, jāatbalsta sporta veidu un pieauguši cilvēki, tie ir tas akcents, pieauguši cilvēki, viņu hobijos. Ja tā kā, nu, jo daudz sporta veidu, ja tu tur nepelni sevi iztikt, ja, nu, to var nosaukt kā, nu, teiksim, amatieru vai hobiju līmeņu sporta veidu. Ja tavs sporta veids vai tavs, teiksim, tā piedāvātais, tavs piedāvājums, ko tu vari dot attiecīgam klubam, nenes tev naudu, nu tad ej meklē tu, tur, kur tu vari būt liederīgs. Šī darba alga ir līdzfinansējums viņa karjerā. Es uz šo kā darba algu neskatītos. Es to skatītos to, kad tas ir valsts līdzdalība viņa sportiskajā karjerā. Vairāk federāciju vadītāji pauduši ideju, ka labs kompromis būtu noteikt vecuma cenzu un valsts finansējumu ļaut saņemt tikai sportistiem vecumā līdz 23 gadiem. Tādējādi dodot iespēju ielausties profesionālajā sportā, bet tālāk par savu likteni atbildēt pašiem. Kārlis Lejnieks atzīst, ka par to būtu jādiskutē, taču piebilst, ka pašlaik valsts pa citiem kanāliem atbalsta arī komandu sporta veidus, līdzfinansējot nacionālās izlases. Eiropas prakse elites atlētu finansēšanā ir ļoti dažāda. Piemēram, Lietuvas Olimpiskā komiteja atbalsta vien 10 sportistus, katram ik mēnesi maksājot 1500 eiro pabalstu. Vēl 189 sportisti saņem pabalstus no valsts pāraudzītās Nacionālās sporta aģentūras. Pabalstu diapazons no 735 līdz 2793 eiro mēnesī, un gandrīz trešdaļa šo pabalstu saņēmēju ir basketbolisti. Tikmēr Somijā un Norvēģijā ar naudu profesionāliem sportam apkārt nemētājas. Abās valstīs ir noteikts ienākumu slieksnis, kuru pārsniedzot, sportisti nedrīkst pretendēt uz pabalstiem. Somijā tie ir 80 tūkstoši eiro gadā, bet Norvēģijā 65 tūkstoši eiro. Tādējādi šo valstu sekmīgākie un populārākie atlēti ikmēneša ienākums no valsts nesaņem, taču drīkst bez maksas izmantot infrastruktūru un sporta medicīnas pakalpojumus.
Norvēģijas Olimpiskā komiteja sarunā ar Latvijas televīziju atklāja, ka aptuveni 50% Norvēģijas elites atlētu dzīvo zem nabadzības sliekšņa, kamēr vidējais rādītājs valstī ir 16,3%. Lai pirms Olimpiskajām spēlēm Parīzē stiprinātu trūcīgākos sportistus un viņu sporta veidus, Norvēģi šogad nākoši klajā ar jaunu ziedojumu kampaņu. Ar vienas īziņas starpniecību ir iespējams ziedot 8 eiro un 61 centu Norvēģu olimpiešiem 10 īpaši izraudzītos sporta veidos.